Un arī ar ziņu no skolām sākam. Ja kavējās eksāmenu rezultāti, tad kā paspēt iesniegt dokumentus jau iecerētajā vidusskolā? Satraukuma pilna diena šodien bija ļoti daudziem skolbeidzējiem, jo, kā zināms, jau iepriekš un arī ziņojām panorāmā vairāk kārt notika kavēšanās ar eksāmenu rezultātiem. Šodien skolas beidzot varēja iesākt iesniegt dokumentus savā izvēlētajā skolā un vidusskolā, un interese šodien Rīgā bija tik liela, ka daudzās vietās skolēni gaidīja pat ļoti, ļoti garās rindās. Par to vairāk stāsta Vita Anstrete. Jau no paša rīta uz dokumentu iesniegšanu Rīgas centra humanitārajā vidusskolā izveidojusies rinda. Skolēni tikai vakar uzzināja visu eksāmenu rezultātus, tāpēc šodien burtiski gāž skolas riņķī, piesakoties vairākās vienlaikus. Tagad daudzās vidusskolas viņi atver ļoti mazas klases, tāpēc vajag pieteikties, cik vien daudzās vidusskolās cik var. Cik tad tu pieteiksies? Kopumā 10 pieteikšos, lai gan manas sekmes kopumā bija labas, drošības pēc es pieteikšos vairākas vidusskolā, jo vismaz kādā varētu tikt. Šie skolēni vēl nezina, kuru skolu no septembra varēs saukt par savējo. Man it kā labi gāja divos vismaz. Matemātikā ir 91% un angļu valodā 100. Tas, ka tik ilgi jāgaida, tas kaut kā ļoti nepareizi sanāca. Skolēnus neesmu saskaitījusi, cik ir bijuši rinda stāv, bet pagaidām visi priecīgi, iecietīgi un viskārtībā. Visi grib mācīties vidusskolā. Protams, ka ir vecākiem neziņa diezgan liela, neizpratne, daudz jāskaidro. Ilgi gaidītie centralizēto eksāmenu rezultāti pilnīgi visos mācību priekšmetos portālā Latvija LV bija apskatāmi vien vakar pēcpusdienā. Šodien daudz vecāki ņēmuši darbā brīvdienu, lai kopā ar bērniem lielā steigā apskraidītu vidusskolas. Paldies Dieviem, tie procenti bija patīkami. Paldies dēlam. Tāds patīkams notikums nosvinējām uzreiz ar picām. Tā kā... tādā ziņā bijām vakar priecīgi, bet cik es saprotu draugu bērniem, visādi ir gājis. Ja? Tādas atzīmes, kā ir teiksim, skolā, vidusskolā, gada atzīme, nesakrīt ar tiem procentiem. Rīgas skolu direktori šodien lēmuši pagarināt uzņemšanu vidusskolās vēl līdz trešdienas pēcpusdienai. Tas nozīmē, ka arī konkursu rezultāti šovasar būs vēlāk nekā ierasts. Bet, kā saka direktore, trakākais bijis, ka daļai vecāku sākotnēji ticis paziņots, ka bērns eksāmenus nav nolicis un certifikātu neseņems. Tādi ir vairāki gadījumi, un es iedomāju to ģimeni, kura saņem ziņu, ka viņi nav nokārtojuši, ka praktiski 9. Klase jāmācās vēlreiz, visi plāni uz 10. Klasi ir tā kā beigušies, un beigās pasaka, ne, atvainojiet, tā bija kļūda. Man liekas, ka tad, kad mēs to viss darījām uz papīra, bija stipri precīzāk un labāk nekā šobrīd. Par eksāmeniem atbildīgajā Valsts izglītības satura centrā eksāmenu rezultātus sola atklāt rīt. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.